Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. COVID-19 liecis noņemt rozā brilles. Vārdos iestājāmies par vienādām iespējām visiem, bet darbos krīzē atbalstam tikai savējos. Un citiem sakam, jūs te neesat gaidīti. Bet vai tas ir pareizi? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šai reizē par sarežģītu vārdu. Protekcionismu. Tādos atklātos veidos Eiropā pastāv vienošanās, ka iekšējās barjeras nav vēlamas un tās maksimāli nepastāv. Kā jebkuram uzņēmējam, arī no Latvijas, ir tādas pašas iespējas kā līdzīgam uzņēmējam Vācijā, Portugālē vai Francijā. Bet kā ir patiesībā un vai gudri spējam iestāties par savējiem? Šīs reizes tēma – protekcionisms. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Maira Dzelskalē burmistre, zemnieku interešu aizstāve no Zemnieku saimes. Sveicināti! Labdien! Un otrā pusē Kristaps Amsils, uzņēmējs, kuram gan jau ka nācies nereize vien pierādīt, ka īstā pasta netop tikai Itālijā. Dobeles dzirnavnieka valdes priekšsēdētājs. Sveicināti! Sveicināti! Paldies jums, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli. Bet jūsu viedokļiem līdzi sekos mūsu izraudzīti 9 neatkarīgi novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktojas argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu viedokli mainīs. Un tāpēc jautājums jums, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki, jūsu viedoklis. Vai esat gatavs maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējo Latvijas ražotāju? Balsojam! Paldies par balsojumu, bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Mārtiņ, jūs nobalsojāt, ka jā, esat gatavs maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējos ražotājus. Kāpēc? Domāju, ka protekcionisms ir ļoti svarīgs valsts ekonomikai. Katrs cilvēks, kas nopērk Latvijas preci, nozīmē, ka šeit būs nodarbinātība un mazāki ģimeņu izbrauks uz ārzemēm, pensijas būs lielākas, nodokļi būs samāki. Es gan neuzskatu, ka tas ir cilvēku uzdevums, bet es uzskatu, ka tas ir tieši valdības uzdevums no viņa puses veicināt šo te pirkumu. Paldies par jūsu viedokli. Savukārt, Gunti, jūs nobalsojāt, ka nē, neesat gatavs maksāt jebkādu cenu, lai atbalstītu Latvijas ražotāju. Kāpēc? Es esmu gatavs atbalstīt vietējo ražotāju, bet es neesmu gatavs atbalstīt tādā veidā, kad maksāt jebkādu cenu, jo visam ir sava cena un, teiksim, ir kaut kāda griezti, ko katrs mēs varam atļauties maksāt. Līdz ar to es uzskatu, ja, teiksim, ir kaut kādas valsts subsīdijas, kuras atbalsta vietējos ražotājus un tad, teiksim, ir pieņemama cena tirgū, ko vietējais patērētājs var nupirkt, tad es uzskatu, ka tā var, bet tam jābūt kaut kādam ierobežotam, teiksim, tam cenām nevar būt kosmosu, ko mēs nevaram atļauties, iegādāties.
Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījuma gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecināt viedokli mainīt. Bet kopumā pat laban. Divi cilvēki uzskata, ka ir gatavi maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējo Latvijas ražotāju. Savukārt, septiņi cilvēki nav gatavi maksāt jebkādu cenu. Vai spēsim rast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un būra pirmajā raundā parunāsim par to, kas tad ir protekcionisms. Kāds teiks aizsargāt sevi, savus uzņēmējus, tātad iekšējo tirgu. Tas taču ir labi, vai ne? Bet vai tiešām? Maira, ja jums vienkāršos vārdos būtu jāpaskaidro, protekcionisms, kāpēc tas ir labi? Protekcionisms ir labi tanī brīdī, kad, kā jau teici, ir jāaizsargā mēs gribam mazliet pasargāt savus iekšējo tirgu. Bet nu, es gribētu teikt, ka ir labi tad, ja tas tiek darīts tā uzmanīgi un ar prātu. Jo pārāk liels protekcionisms novedīs pie tā, no kā arī baidās patērētāji pie cenu pieauguma. Un vēl kas ir jāņem vērā, vismaz Latvijas gadījumā, mēs tomēr esam valsts, kur daudz eksportē. Tā kā eksportētāju valstī mums noteikti nepatīk, ja citos tirgos tiek izmantoti dažādi protekcionisms un tiek aizsargāts tirgus no importa. Tā kā no vienas puses, tad, kad mēs runājam par saviem ražotājiem, kuri pārdod produkciju iekšējā tirgu, tad mums gribētos, lai valsts mazliet mums dod tādu priekšroku attiecībā pret importēto produkciju. Bet tanī brīdī, kad mēs vedam ārā, tad mēs gribam gluži pretēji, lai otrā pusē mūs sagaida ar prieku, nevis ar kaut kādām aizsargbarierām. Kristap, un kā jūs vienkāršos vārdos teiktu, protekcionisms, kurā brīdī tas nemaz vairs nav labi? Jā, nu, jāsaka, ka protekcionisms nepavisam nav labi. No pieredzes varam teikt, jā, tiek veidoti tādi šķēršļi, tādas barjeras, kad vienkārši tu netiec ar savu produkciju tajā tirgu iekšā. Tiek darīts viss, lai iztumtu, lai nepieņemtu tevi, un līdz ar to tu to vistiešāk arī izjūti tieši daļ tā, ka tu ar savu produkciju nevar tikt konkrētajā tirgu. Un jāsaka, ka šādi piemēri ir ļoti daudz, gan Eiropas ietvaros, ko mēs novērojam, gan arī pasaulē kopumā. Mūsu eksporta pieredze ir uz vairāk kā 70 valstīm visā pasaulē. Un, protams, mēs esam saskārušies ar dažādiem šīm te aizsargbarjerām un viņas jāsaka, kad ir pat dažādos līmeņos, ir uzņēmuma līmenī, ir valstiskā līmenī, šie līmeņi atšķirās. Un, nu, jāsaka, ka ir bijuši dažādi paņēmieni, ka tiešām, kas tevi sadusmo un liekas, nu, principā, tu jūties bezspēcīgs, jo, piemēram, ja tas notiek kādā tālā valstī, tu ļoti labi saproti, ka tu to ietekmēt no šeit, no Latvijas, nevar nekādīgi. Vai dažāda barjeru dēļ kāds tirgus palika neiekarots? Visbiežāk tās situācijas ir tādas, kad tu uzsāc eksportu uz kādu konkrētu valsti un tu esi, teiksim tā, kā jauniņais, tu veiksmīgi uzsāc šo darbību un tad pēc tam tu pamani šos te soļus arī preddarbību taviem, tad tavai darbībai un ir tā, kad ir samazinājušies mums apjomi, ir bijuši, ir tirgi, no kuriem mēs principā esam dažādi iemesli pēc izslēgti, ir gadījumi, kad piemēram arī piedalies kādas valsts, teiksim, valsts līmeņa iepirkumā, kur tu vinnē vienu gadu, otro gadu un trešajā gadā tu pamani, kad šī produkta kvalitātes specifikācija pēkšņi ir izmainīta, jo viņi ir tevi izpētījuši, kas tu esi un ko tu vari gan no ražošanas viedokļa un izejvielu viedokļa un pēkšņi tiek sagatavota tāda produkta specifikācija nākamā iepirkumā, kur būtībā tu tiec izslēgts no dalības, jo tu nespēji šāda
veida produktus saražot. Nu, varbūt jūs varat minēt konkrētas valstis, kurās tā ir? Jā, nu, šis pēdējais piemērs, ko minēju, tā ir Polija. Teiksim, tas ir konkrēts piemērs, kad mēs uzsākām pastas ražošanu šeit Latvijā Dobelē lielaudas režīmā. Teiksim, tas bija jau 9 gadus atpakaļ. Un jau tikko uzsākot šo pastas ražošanu, mēs piedalījāmies Polijā ļoti lielā iepirkumā, kuru mēs vinnējām ar piegādi visas valsts ietvaros, teiksim, pa visu Poliju bija šīs te piegādes. Arī otrajā gadā mums izdevās šo vinnēt, kas tiešām deva ļoti labu atspērienu mums kā iesācējiem, taču trešajā gadā mēs pamanījām, ka pēkšņi specifikācijā nav tikai pasta jāpiegādā, bet ir pasta, ar kur ražošanā tiek pievienots, lai gan nelielā daudzumā, bet tomēr jēlas olas, ja, kas ir atkal specifisks, teiksim, specifiski piedava un standartā nu, netiek izmantotāts. Savukārt, ja mēs kā no profesionālā viedoļa skatāmies šo te olu pievienošanu produktā, ne patērētājs to jūt, un ne tam tāda liela ietekme būtu, teiksim, un tikai ir viens šī te piedava šo produktu sadārdzina. Bet respektīvi tā tad konkurence tiek izslēgta šajā gadījumā un ir vietējie ražotāji, kas to var izdarīt. Maira, cikās ir konkurence lauksaimniecības produktu tirgu tieši ar citu valstu zemniekiem? Ja mēs runājam par Latviju, tad šī te konkurence ir pietiekoši asa, ir tīpaši vienkāršiem patērētājiem tādos pazīstamos produktos, kā dārzeņu, ko mēs visi, dārzeņu un augļi, ko mēs visi pērkam. Un šajos produktos tomēr vietējiem Latvijas augļu un dārzeņu ražotājiem nokļūt pat mūsu Latvijas lielveikalu plauktos nemaz nav tik viegli. Un tur ir dažādas, nu, piemēram, ja par piemēriem, nu, kādā vienā no kaut vai mūsu veikala ķēdēm burkānus, nepārāk bieži var atrast Latvijas burkānus, jo ir kaimiņu valsts burkānu ražotājs. Un arī veikals ir uzlicis savus ražošanas standartus, un viņš uzskata, ka šos te standartus visveiksmīgāk sasniedz tieši tas kaimiņu valsts ražotājs un Latvijas burkānu ražotāji. Nu, arī tad, kad viņiem dod to iespēju, viņus ļoti ātri izbrāķē, jo nu, tādiem svaigiem produktiem ļoti viegli var atrast nu, to kādu neatbilstību, kāds burkāns ir mazliet līkāks, kāds ir mazliet iedauzīts vai atrod kādu melnu punktiņu. Un tas ir iemesls, lai šīs burkāns līdz veikala plauktam vispār nenokļūtu. Tā problēma, kāpēc mūsējie ražotāji varbūt ir tik maz konkurētspējīgi, ir tas, ka mums arī nav pietiekoši spēcīgi kooperatīvi. Tas ir vēl viens, kā var izslēgt, no, es domāju, ka arī dzirdnāvnieks to redz, ļoti bieži tas iepirkums var būt ļoti, ļoti liels. Un lai viņu izpildītu, ir jābūt ļoti lielam šim te ražotājam. Un ja mēs runājam par augļiem un dārziņiem, tad mums nav Latvijā. Mēs neesam tik lieli, mums nav tik liela spēcīga, varbūt kooperatīva, kuros apvienojušies šie te ražotāji. Un citas valsts ražotāji, kur ir lielāki, spēcīgāki, ir spējīgi piegādāt šo te produkciju ilgāku periodu vai pat varbūt visu gadu. Tie arī, nu, tiem ir priekšroka, tie tiek izvēlēti kā piegādātāji. Un kā jūs domājat, kāpēc Latvijas ražotāji neapvienojās kooperatīvos? Tam ir dažādi iemesli. Protams, viens ir tas psiholoģiskais, vēsturiskais, kad nu, vēl aizvien daļa no Latvijas zemniekiem nav gatavi tādai kopdarbībai. Bet mums ir arī daudz labi piemēri, gan graudos, gan pienā. Mums tomēr kooperācija ir. Nu, dārzeņu un augļi tur vēl ir kur augt, bet mums ir arī maz salīdzinošo ražotāju, jo viņi konkurēt spējā ar dienvidu kaimiņiem. Viņiem tiešām ir grūtāk konkurēt, jo ražu līmenis šeit ir zemāks un laika apstākļi ir agrāk vēlāk iestājās pavasars un agrāk rudens. Un, nu, tās konkurences priekšrocības ir salīdzinoši maz. Tāpēc ir ļoti svarīgi arī tā patērētāji, jo es tomēr ticu tam, ja Latvijas patērētāji
prasītu, un tad, kad veikalos ir šī Latvijas produkcija, primāri izvēlētos to, tas dotu stimulu arī tirgotājiem tomēr nu, nogādāt līdz tām veikalu plauktām šos Latvijas produktus, un tas dotu iespēju Latvijas saimniecībām ar šo nozari nodarboties. Pirms turpinām būra dueli, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, novērotāja nostāja nav mainījusies. Divi cilvēki nobalsoja jā un septiņi cilvēki nē. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Šajā reizē būrī diskutējam par protekcionismu Eiropā. Vārdu, kas izklausās ļoti sarežģīts, bet patiesībā ar ļoti vienkāršām un taustāmām sekām. Cik mēs ikdienā katrs no savas kabatas par precēm un pakalpojumiem maksājam? Laiks otrajai kārtai un tajā par to, vai brīvajam Eiropas tirgum nepieciešami labāki spēles noteikumi. Un sākšu ar jautājumu katram no jums. Globālajā ekonomikā un starpvalstu ekonomiskajās attiecībās ideālismi ir maz. Strādā godīgs dots pret dotu, aci pret aci, zobu pret zobu. Un vismaz teorijā, ja vieni sāk sargāt savu tirgu, pārējie atbild ar to pašu. Beigās, vismaz ilgtermiņā, ieguvēju nav. Vai šī sistēma strādā arī realitāte? Eiropā tāds atklāts protekcionisms nav atļauts. Un tas ir tas, ko arī uzraugošās institūcijas. Bet, kā jau pieminēji, tad reālā dzīve no teorijas tomēr mazliet atšķirās, un katra dalībvalsts mēģina nostaigāt pa šo naža asmeni, pasargāt vietējos ražotājus, un tanī pat laikā nedabūt kaut kādas lielas soda sankcijas. Un reālā dzīvē to ļoti bieži dara, to var izdarīt legāli caur dažādiem iepirkumiem, un tas ir tas, ko mēs redzam citās valstīs, ka tieši valsts iepirkumu skolu ēdināšanā un slimnīcu ēdināšanā, tīpaši Skandināvijā, tur visur ir vietējie produkti. Latvijā teorētiski mums arī ir tādas pašas iespējas. Caur zaļo iepirkumu, caur to, ka tiek noteikts, ka šīs te preces nevar vest tālāk kā noteiktu kilometrus, to veiksmīgi var izdarīt. Un tālāk jau tas paliek katras pašvaldības vai iestādes ziņā, vai viņi izmanto šos te legālos instrumentus, lai nodrošinātu to, ka vietējie cilvēki ēd vietējos produktus, līdz ar to nauda paliek vietējā ekonomikā. Vai arī iet vieglāko ceļu, šos te iepirkumos neieliek šādas kritērijas, un tad bieži vien uzvar lielas vairumtirdzniecības kompānijas, lieli ēdinātāji, bieži vien ne Latvijas, un to naudiņu, kura varētu palikties Latvijas ekonomikā, atdod projām kādas citas valsts uzņēmējiem un arī citas valsts zemniekam līdz ar to. Nu, es teiktu tā, ka mums būtu svarīgi, ka noteikti nesākās karš Eiropas ietvaros starp dalību valstīm, kad nesāk piemērot viena valsts pret otru valsti kādas atklātas cīņas jeb barjeras. Nu, mēs jau, kā Maira minēja, nav atļauts arī tas, jo es teiktu tā, ka vislabākais protekcionisms ir tas, ja mūsu iedzīvotāji, pircēji izrādītu savu lojalitāti un šo te patriotismu ne tikai pāris reizes gadā, bet ikdienā izvēloties šo te vietējo produkciju. Un tas būtu vislabākais protekcionisms, jo mēs redzam, ka tas arī tā arī strādā praksē, jo, piemēram, ja mēs runājam par Skandināvijas tirgu, mēs jau šobrīd, jeb katru gadu piedaloties šajos iepirkumos, kur ir arī veikalu ķēžu organizēti, ir iepirkumi, kur veikalu ķēdes ir nodefinējušas, kad produktam jābūt vietējā ražojuma.
Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, patērētājs to pieprasa. Tātad skandināviem ir svarīgi, lai tas būtu vietējais ražojums, un veikalu ķēdes ir spiestas iet šī spiediena rezultātā. Taču vēlreiz, ja mēs atgriežamies pie Latvijas, mums noteikti svarīgi ir, lai Eiropas ietvaros būtu vienlīdzīgi konkurences apstākļi, lai mums būtu spēles noteikumi ar citiem Eiropas ražotājiem vienlīdzīgi, un es pārliecināts, ka noteikti Latvija var būt konkurētspējīga. Jā, tas, kas mums ir jādara, mums ir jāceļ šī te produktivitāte un efektivitāte, jeb jāspēj konkurēt ar lielajiem, jo mēs dzīvojam globālajā tirgu, atrodamies, un noteikti uzņēmumiem ir jāapvienojās vai jākļūst lielākiem, ir jāaudzē šī te ražošanas kapacitāte, tādējādi arī panākot to, ka mēs spējam nostāties blakus lielajiem milžiem. Kad jūs saskārāties ar problēmām Polijā, kāpēc nedevāties uz ekonomikas ministriju un nesūdzējāties? Varbūt viņi rastu kādu risinājumu? Nu, tas bija varbūt viens mans tāds piemērs, ko es stāstīju, ko mēs... Es pieļauju, ka diez vai mūsu Latvijas ekonomikas ministrija varētu norādīt Polijas tātad atbildīgajām iestādēm, kāda veida produkciju iekļaut pēc kādas specifikācijas iepirkumos. Nu, tas visticamāk būtu tāda laika izšķiešana. Tā kā, nu, tāpat jau dienas beigās uzņēmējiem ir jāmeklē kādi ceļi vai jādodās uz priekšu, jo nu, tas būs jebkurā gadījumā. Protams, ja mēs redzam kādas abnormālības jeb kaut ko pilnīgi netaisnu, tad mēs esam iesaistījuši arī mūsu ministrijas, gan ārlietu ministrija, gan kā pēdējais piemērs, piemēram, Dienvidāfrikas tirgus, ja, kad, kurā mēs darbojamies veiksmīgi jau 5 gadus, un vērā ņemams eksports notiek uz šo valsti, tad pēkšņi Dienvidāfrikā tapa vietējo ražotāju iesniegums tātad antidempinga aģentūrai, šķiet tā viņu sauc, un tika ierosināta lieta pret makaronu jeb pastas importētājiem valstī par tātad dempinga procedūru, kur notika izmeklēšana, un vietējie ražotāji bija pacentušies sarakstīt dokumentus, ka viņuprāt notiek tā skaitā no Eiropas Savienības dalību valstīm notiek dempings šajā valstī, kas nu, ir apskatot visus argumentus un šo te matemātisko pusi vairāk kā smieklīgi, nu, kad mēs kā Eiropas valsti veiktu dempingu kaut kur tālā Dienvidāfrikā. Taču viņi šo soļus sper un lietas ierosina, un tā tad, ar ko tas draud? Tas draud ar potenciālām ieved muitām šīs produkcijas konkrētajā valstī. Tā tad atkal mēs redzam vienu instrumentu, kā valsts jau valstiskā līmenī var bloķēt importu šādā gadījumā. Kaut gan nereiķinoties pat ar to, kad veicot šādu soli, pavisam noteikti cietīs pircējs, jo veikala plauktā šis produkts kļūs dārgāks jau no otrās dienas, kad tiks šāda bariera izveidota. Un lūk vēl papildu argumenti par to, ko ņemt vērā, diskutējot par valstu iespējām aizsargāt savus vietējos ražotājus. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Un, kā redzam, viens novērotājs savu viedokli ir mainījis. Šobrīd 8 cilvēki nav gatavi maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējo Latvijas ražotāju. Un viens cilvēks joprojām vēl ir gatavs maksāt. Un mums ir laiks trešajam raundam. Un tajā par mums, par Latviju. Kas ir mūsu īpašais veiksmes stāsts, ja tās, protams, ir? Kristap, Latvija ir neliela un atvērta ekonomika lielā globālā ekonomiskajā sistēmā. Vai būt Latvijas uzņēmējiem ir vieglāk nekā vidēja pasaulē? Es domāju, ka kopumā vieglāk diez vai.
tur, protams, es gribētu teikt, ka ir atkarīgs no nozares, no nozares nozara atšķirās šī te situācija, taču Latvijā, kas mums ir daba, mums ir jūra, mums ir meži, un es domāju, ka šīs ir tās pamatlietas, kas mums arī ir jāizmanto, un kas ir mūsu priekšrocība pret citām valstīm, un mums šajā, šie ir tie, šīs nozares, kur pavisam noteikti Latvija var būt sekmīga. Vai Latvijas uzņēmumam ir viegli kopējā, teiksim, Eiropas un pasaules kontekstā šodien es teiktu, ka nē, jo Latvijai ir daudz ko strādāt vēl jau pie manas iepriekš minētā pie konkurētspējas celšanas. Tātad atkal mēs atgriežamies pie iepriekš sacītā, kad uzņēmumiem ir jāaug, jāattīstās, jākļūst lielākiem, lai viņi spētu stāties blakus lielajiem Eiropas spēlētājiem. Un tas noteikti ir ceļš, uz kuru būtu jāiet, vai tā ir kooperācija vai kāda cita veida, jo cita ceļa nav. Pretējā gadījumā mūsu Latvijas turpinājums ir tāpat, ka mēs, kā ļoti daudz uzņēmumu, esam lokāla mēroga un esam tik lieli, cik mēs esam vietējā tirgu. Un tad gan mums ir ļoti nopietni jādomā, kā aizsargāt savu tirgu un ar barjerām, lai spētu izdzīvot gluži vienkārši. Jo pretējā gadījumā neaugot un neejot mums pa priekšu, kāds būs no Eiropas apdzīs un mums būs ļoti grūti konkurēt. Maira, un kā ar lauksaimniecības produktu ražošanu? Latvijā veicas labāk nekā vidēji pasaulē? Nu, es domāju, ja prasi vidēji pasaulē, tad es domāju, ka jā. Es pievienojos Kristapam par to, ka mums tiešām šeit ir resursi. Mums ir zeme, mums ir ūdens, mums ir iespēja šo te produkciju izaudzēt. Un mēs Latvijā izaudzējam vairāk, nekā mēs paši spējam patērēt. Mēs vēl dažu labu valsti pabarojam. Līdz ar to mums noteikti veicās labākā vidēja pasaulē, jo pasaulē vēl aizvien ir daudzas, ļoti daudzas valstis, kas pašas sevi pabarot nevar. Kaut vai te pat kaimiņos pār jūru, Zviedrija, viņa pati sevi nespēja pabarot. Nu, ja mēs skatāmies Eiropā, kā mums veicas, tad Eiropas iekšējā tirgu varbūt tās vairs neteikšu, ka tik labi, jo mums tā konkurēt ir mazliet grūtāk. Gan dēļ klimata, gan dēļ mūsu lauksaimniecības struktūras, gan arī dēļ zemākiem tiešmaksājumiem, kas, protams, šo te konkurenci nedaudz kropļo. Mazliet atkāpjoties no jūsu katra nozares un paraugoties uz situāciju kopumā. Ja Latvija rīt sāktu nopietni sargāt savu iekšējo tirgu, vai Latvijas iedzīvotāji un uzņēmēji dzīve uzlabotos? Jāsaka, kad noteikti, kad atsevišķi uzņēmumi dzīve uzlabotos, jo aizsargājot vietējo tirgu, viņi spētu veiksmīgāk pārdot labāk. Taču vai tas būtu labums kāds patērētājiem jeb sabiedrībai kopumā, noteikti nē, jo visticamāk, kad arī cenu pieaugums būtu vērojams. Tā kā aizvien svarīgs ir šīs te konkurences aspekts, taču kas ir svarīgi, kad vēlreiz, ka šie spēles noteikumi ir visiem vienādi. Un tad jau ir katra paša ziņā, cik tu esi veiksmīgs savu lēmumu pieņemšanā un izdomā, ar ko tu varētu būt labāks par savu konkurentu. Daļai piekrītu. Protams, būtu uzņēmumi, kur no tā iegūtu, bet kopumā būtu arī ļoti daudzi, kas zaudētu. Un mēs runājam par lauksaimniecības produkciju, ņemot vērā, ka mēs tik daudz eksportējam. Tad mums tāda ļoti stingra iekšējā tirgus sargāšana noteikti nozarei kopumā mēs zaudētu. Mums derētu, ja mēs varētu tiešām tā ļoti gudri šo te tirgu sargāt, tiešām uz svaigiem produktiem, uz tiem produktiem, kurus mēs šeit Latvijā ražojam, kur ir tā mūsu
varbūt tās lielās zināšanas un inovācijas ieliktas, ja mēs tos produktus vienmēr izvēlētos Latvijas un nevis konkurējošo valstu, tad tas iedotu mūsu uzņēmumiem bonusiņu. Un, jā, bet kopumā, protams, ka konkurence ir tā, kas dzen uz priekšu, kas liek ražu domāt, kā ražot efektīvāk un domāt jaunus produktus. Vienmēr tādīs vietās, kur ir tāds ļoti stingra tirgus aizsardzība, tur nenotiek attīstība. Un mēs, piemēram, es varu iedot piemēru no lauksaimniecības par tādu Eiropas iekšējo tirgu. Nu, piemēram, Eiropā ir diezgan aizsargāts tirgus minerālu mēslu ražotājiem. Un minerālu mēslus mēs visi Eiropas lauksaimnieki vairāk vai mazāk lietojam. Un mēs visi Eiropas lauksaimnieki maksājam lielāku cenu par minerālu mēsliem, nekā maksā mūsu konkurenti ārpus Eiropas. Un tas kopumā sadārdzina to mūsu produktu un mūsu konkurētas spēju vienkārši mazina. Tā kā tas piemērs ir tāds, ka kad mēs kaut ko mēģinām aizsargāt vienu nozari, tad tas var iedot varbūt kopumā pat daudz lielāku un negatīvāku ietekmi uz citām nozarēm, sargājot pāris, knapus 10 uzņēmumus, kas ražo minerālu mēslus Eiropā, 10 miljonu Eiropas ražotāji, lauksaimnieki samaksā vairāk par minerālu mēsliem un zaudē savu konkurenci ar pārējiem ar Amerikas kontinentu vai Ukrainu, Baltkrieviju, Kazahstānu. Noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainies jūsu viedoklis jautājumā, vai esat gatavs maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējo Latvijas ražotāju? Balsojam! Paldies par balsojumu. Redzam, ka novērotāja nostāja pēc trešā raunda nav mainījusies. 1-8. Laiks būra noslēguma raundam. Maira un Kristaps šajā būra duelī diskutē par to, vai un ko valstīm dot dažādie veidi, kā slēpti vai dažkārt nemaz ne tik slēpti, atbalstīt pašu ražotājus. Runājām par protekcionismu Eiropā, par ko arvien skaļāk izskan sašutušo balsis COVID-19 dēļ. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi, bet vai ir lietas, par kurām mēs esat viensprātis? Es domāju, ka mēs noteikti būtu viensprātis, kad aicinājumam esam savas valsts patrioti un izvēlamies vietējo ražojumu. Mēs vēlamies vienādus spēles noteikumus. Mums ir vēl daudz darāmā, lai arī Latvijā un arī pasaules līmenī spētu celt savu konkurētspēju. Un ļoti svarīgi ir, kad valstis nebūvē šīs te tomēr barjeras, jeb robežas, un šī te brīvā tirdzniecība notiek un līdz ar to arī konkurence. Jā, nu es domāju, ka jā, mēs abi esam par to, ka ir ļoti svarīgi, lai izvēlās šos te vietējos produktus, un tas ir tas, kas patērētājiem ir jāsaprot, un varbūt tas jautājums šodien mazliet tāds provokatīvs, jo es nedomāju, ka Latvijas, ja mums būtu ļoti liels protekcionisms, ka tad Latvijas iedzīvotājiem būtu jāmaksā jebkāda, un tas izraisa tādu sajūtu, ārkārtīgi liela cena. Bieži vien tas Latvijas produkts nebūtu nav dārgāks. Tad, ja viņš ir dārgāks, viņš varbūt ir tikai dažus centus dārgāks, bet ir jāsaprot, ka šī nauda visa nokļūst tepat pie vietējā ražotāja, kurš ir bieži vien tepat kaimiņš, draugs, un pie vietējā uzņēmēja, pie viņa strādniekiem, kuri saņem algu par šo te darbu. Tātad mēs atdodam šo naudu kādam savējam, nevis atdodam varbūt vienu centu mazāk, bet visu atdodam projām kādas citas valsts,
tādam pašam zemniekam, tādam pašam cilvēkam. Šī brīdī tomēr visi mēs mēģinām, man liekas, visas valstis šobrīd pasaulē mēģina tomēr maksimāli savas ekonomikas, nu, kaut cik vismaz uzturēt pie dzīvības. Un tas, ja mēs izvēlamies vietējo produktu, un tas tā nav tikai pārtika, es domāju, ka mums ir arī lieliski citi produkti, gan tīrīšanas līdzekļi, gan citas lietas, gan apģērbi, ko mēs varam izvēlēties to, kas ir ražots šeit. Un tas noteikti būs arī daudz zaļāk, jo tie produkti ir daudz mazāk uz distances vesti, tātad arī attiecībā pret vidi mēs būsim daudz draudzīgāki, daudz zaļāk domājoši, ja mēs izvēlēsimies to, kas ir ražots tepat tuvumā. Man liekas, tas galvenais ir tieši uzsvars uz to, ka tas ir tepat tuvumā ražots un asājam naudu vietējā ekonomikā. Un savukārt tie uzņēmumi, kas jau ir izgājuši ārējā tirgu, tiem ir jāizmanto visas iespējas, kā investēt jaunās, inovatīvās lietās, kā kļūt vēl konkurētspējīgākiem, izdomāt jaunas lietas, kuras patērētāji kaut kur citur pasaulē ir gatavi pirkt. Tieši tāpat kā mēs Latvijā pērkam dažreiz arī, esam priecīgi par dažādu importēto produkciju, kas ir savādāka tādu, kādu pie mums Latvijā saražot nevar. Un ja es vēl nobeidzu ar pārtiku, tad es tiešām vēlētos, lai mēs visi daudz vairāk pērkam kaut vai Latvijas ābolus, Latvijas bumbieres, Latvijas burkānus un apelsīnus un banānus, varbūt atstājam tikai svētku reizai. Paldies! Tik tālu jūsu argumenti, bet mūsu šīs reizes sarunā jau tūlīt ienāks vēl papildu viedokļi. Protekcionas idejas ir vēsturiski viscenākās idejas. Un brīvais tirzniecība radās tikai pēc tam, apmēram 1770. Gados, ar Adama Smita ideju par to, ka katram valsts iedzīvotājam ir tiesības nopirkt to preci, kas ir pieejama un saražot vislētākā. Un tādā veidā, ja to var iegūst arī ārpus šīs valsts, tad iedzīvotiem tas ir labi. Mūsdienās tā protekcionisma un ideja ir attīstījusies, un mūsdienās protekcionismu mēs saprotam tarifus, ko viena valsts piemēro citas valsts produkcijai. Tas citreiz strādā, un viens no tādiem būtiskiem mūsdienu protekcionismam, varētu teikt, labajiem piemēriem ir produktu kvalitātes ierobežojumi. Dabas resursu izmantošanas ierobežojumi, kas uzliek vienas valsts, citām valstīm, kur saka, mēs ievedam tikai teiksim, bērniem draudzīgas rotaļlietas vai iedzīvotājiem draudzīgu pārtiku, medikamentus. Tas arī ir viena no tādām protekcionismu veidiem, kādā veidā valsts aizsargā savus iedzīvotājus nodrošinotiem maksimāli labāko produkciju. Bet kopumā jāsaka, ka amerikāņu tāds teiciens ir, ka protekcionisms pēc būtības vai ārlietu ir ārlietu politikas pabērns vai bārenītis. Jo tirzniecības līgumu un visas tirzniecības attiecības ir daļa no politikas, kas ļoti bieži tiek izmantot valsts strateģisko interešu sasniegšanu. Protekcionisms kā tāds, definīcija ir skaidra, tā ir ekonomiskā politika, valsts ekonomiskā politika. Un bez šaubām, ka tāpat kā politika, arī ekonomiskā politika skar visu biznesu. Un te ir svarīgi, lai aizsargātu iekšzemes uzņēmumu biznesu, lai pārvilinātu jebkuru citu biznesu uz valsti, lai nodrošinātu tiešām pozitīvus konkurētspējīgus apstākļus biznesam, sevišķi eksportam, jo eksports ir valsts bagātības avots. Un šajā sakarībā var teikt, ka vienotu noteikumu biznesā nav, pat Eiropas Savienībā. Senas ticējums saka, ja preces nešķērso robežu, tad robežu šķērsos karavīri. Un pat šis protekcionisms savā ziņā
pētot vēsturiskos un ekonomiskos datus, var teikt, iespaidoja arī 30. Gadu ekonomiskā krīze, pavēr vaļā dažādas politiskas konfliktus, kā mēs zinām. Tāpēc arī COVID-19 krīze ir ļoti, ļoti tāda sensitīva biznesa jomai. Un kādā veidā valsts palīdzēja šajā situācijā, tas ir ļoti svarīgi. Ja 500 miljārdi ir izdalīti Eiropai, tad jautājums kādā veidā un kā tie tiks iepludināti Latvijā, cik daudz un kādā veidā būs tieši šis tiešais atbalsts. Tas ir svarīgi. Lūk, vēl šādi argumenti. Bet tagad es vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai esat gatavs maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu vietējo Latvijas ražotāju? Balsojam! Paldies! Un tātad fināla balsojuma rezultāti. Viens cilvēks ir gatavs maksāt jebkādu cenu, lai tikai atbalstītu Latvijas ražotāju. Savukārt 8 cilvēki nav gatavi. Es gribētu parunāt ar mūsu novērotāju Mārtiņu, kurš sākotnēji balsoja, ka jā, un tagad, ka nē, ka vairs nav gatavs atbalstīt. Kāpēc? Raidījuma gaitā izskanēja arguments, ka protekcionismu būtu jāveic caur iedzīvotājiem, respektīvi caur patriotu. Iedzīvotājiem nav jādara nekas. Es kā ekonomists gribētu pārliecināt uzņēmējus un citus ekspertus, ka patriotisms un iedzīvotāju ietekme uz tirgu ir ilūzija un mīts un īstenībā ir diezgan niecīga, jo viņa kontrastē pretēji brīvā tirgus likumi. Brīvā tirgus likumi paredz, kad iedzīvotājs ies un viņš izvēlēties lētāko preci. Patriotismam uz to ir diezgan niecīga ietekme, un tas ir vairāk tāds šaus, ko mēs varam pateikt iedzīvotājiem, bet tas ekonomika nemaina. Tas, kā protekcionisms tiek veikts, ar vienu roku valstī ir jāvēršās pret protekcionismu Eiropā. Jāsaka, tas ir slikti. Ar otru roku viņai ir jādemonizē protekcionisma veicēja Eiropā un jāpalīdz saviem uzņēmējiem veikt eksportu. Un ar trešo roku viņiem ir jāveic visi iespējamie normatīvi, lai plusām un bez liekas protekcionisma sejas mēs veiktu protekcionismu Latvijā. Respektīvi ar vienu roku mēs sakam, ka protekcionisms ir slikti. Ar otru roku mēs veicam protekcionismu valsts līmenī, bet iedzīvotājiem uz tā nav efekta un uzņēmējiem tik tam palīdzēt. Paldies par viedokli, paldies arī visiem novērotājiem par darbu. Maira, Kristap, paldies, ka bijāt kopā ar mums būrī. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!